Latvijas 40. Atklātā matemātikas olimpiāde, 12. klases 2. uzdevums. Trīstūrī ABC, punkti M, N un K ir attiecīgi malu AB, BC un CA viduspunkti. Ir novilktas trīs riņķa līnijas, caur punktiem KAM, caur punktiem MBN, caur punktiem NCK. Pierādīt, ka visas novilktās riņķa līnijas krustojas vienā punktā. Sāksim risināt. Ja jūs patstāvīgi risināt, ir ieteicams paeksperimentēt arī ar platleņķa trīstūriem, bet nu es sākšu šeit šaurleņķa trīstūri. Ir virsotnes ABC, malā viduspunkti M, N un K. Un šeit ir sadalīts viņš ar viduslīnijām, mazākos trīstūrīšos, un dažiem no šiem trīstūrīšiem ir apvilktas riņķa līnijas. Konkrēti, te tam augšējam trīstūrim ir apvilkta, un arī pārējiem abiem. Tajās situācijās, kur trīstūrī ir novilkta viduslīnija, ir jāatcerās īpašība, kā augšā šis te mazais trīstūrītis, kas te ir atdalīts ar viduslīniju, viņš ir līdzīgs sākotnējiem lielajiem trīstūrim, ABC turklāt līdzības koeficients ir viena puse, un viņš ir ne tikai līdzīgs, viņš ir homotētisks pret šo virsotni. Tātad, ja mums šeit būtu apvilkta riņķa līnija tam mazajam trīstūrītim, tad viņu punktā B katru vektoru pagarinot, kas iziet no punkta B, divas reizes pavalkot viņu tālāk. Nu, tā mēs varam arī kuru riņķa punktu tagad izdarīt. Mēs iegūsim otru riņķa līniju, kura ir apvilkta visam lielajam trīstūrim ABC. Viņas rādījums būs divreiz lielāks, un ja šeit bija punkts O1, kurš ir riņķa centrs, tad šis punkts attēlosies par punktu O, kurš ir visa lielā riņķa centrs. Šeit ir spēkā arī tāda lieta, ka tā kā tas mazais riņķis ir ar rādījusu tieši divreiz mazāku, un viņi saskarās, tad lielā riņķa, zaļā riņķa centrs atradīsies uz sarkanās riņķa līnijas. Līdz ar to mēs varam pamatot, ka šeit tā augšējā riņķa līnija, kura iet caur punktiem B, M un N, viņa izies caur trīstūrim ABC apvilktās riņķa līnijas centru. Un tāpat arī līdzīgi var pamatot, ka arī ap MAK apvilktā riņķa līnija izies ap visam lieliem trīstūrim apvilkto riņķa līnijas centru un punktiem KNC apvilktā riņķa līnija iestāv to pašu. Apzīmēsim to apvilktās riņķa līnijas punktu centru, jeb vidusperpendikulu krustpunktu ar O. Nu tad visas šīs trīs riņķa līnijas arī krustosies vienā punktā. Šajā uzdevumā mēs izmantojām trīstūru līdzību, izmantojām homotētijas īpašību, to, kā vienu riņķi var uzpūst no kāda punkta par divreiz lielāku riņķi, un izmantojām arī to, ka mēs spējam uzminēt, kurš ir tas punkts, kurā visas trīs riņķa līnijas krustosies.